Labi, pohui. Fabulous racing, es zinu. Un vienīgai mašas ir X-auti. Tas ir lēna. Fuck. Es duši lēna. Fabulous corner! Yeah. Fabulous overtaking maneuver. Ah, maneuver! What the fuck? Hát, tas ir tās minor setbacks. Viskā. Ah, fuck. Your car got a little bagged up, but it's nothing serious. Riep, nokrīt. Teikšu, tas čāls sāks kādā trasas vidu, pa kādiem šitiem driftiem sūt karodziem. Un aizskat, the closer you can get to the bag, the more points you pick up. Fuck. Es tikko kādam skatītājiem gangrēni ir un viņi tik dē. Es viņam pārāk tūlu piebraucu, un viņam sākas gangrēni. Jā. Labi, fabulous racing, es iešu. Kāpēc es to savu sacīkšu, ka man nenosauc par fabulous? Nē, es tieši to gribēju teikt. That's sunny. Unfabulous corner.